Re! Viss ēters ir te! Pagājušajā gadā ceļu satiksmes negadījumos cietuši vairāk nekā 200 bērnu, bet 4 gājuši bojā. Policijas pieredze liecina, bērni cieši, jo automašīnās nav piesprādzēti pareizi vai nav piesprādzēti vispār. Tāpēc valsts policija šodien kampaņā pievērš pastiprinātu uzmanību bērnu autosēdeklīšu un drošības jostu lietošanai mašīnās. Vairāk stāstā Anda Boša. Rīgas 41. Vidusskola no ielu trokšņa sargā neliels parks, taču ieeja pa skolas vārtiem atrodas gandrīz ielu krustojumā. Ļoti daudz bērnu uz skolu ierodas ar sabiedrisko transportu, taču rīta agromā te veidojas arī nelielas automašīnu rindas. Čau! Valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes ceļu policijas bataljona 10. Rotas inspektori Anrijs Vēns un Māris Andrejs ar trenēto aci vēro piebraucošos auto. Ļoti jauki. Šorīt mūsu sastaptie vecāki savus mazos pasažierus ir piesprādzējuši un saka, ka to dar vienmēr. Es domāju, tie, kas ar bērniem, tie jā, gan pieaugušie, gan bērni. Jā, tas ir par citiem, nu, grūti teikt. Tagad jaunās mašīnas paldiesiem ir aprīkotas ar to skaņu. Tā kā es domāju, ka lielākā daļa tomēr sprādzējas. Visiem jāsprādzējas, pat arī pasažieriem, jo arī pieaugušais cilvēks viņš nav piesprādzējis. Un tur kaut kur sēž, avārijas gadījumā viņš apdraud vispārējos, jo viņš te mētājies pa mašīnu. Man tāds aizdoms, ka bērni tomēr mums svarīgākais, kas ir. Kura kādam idiotam jābūt, lai to nedarīt? Nē, nopietni. Tomēr vēl aizvien ceļu satiksmes negadījumos bērni cieši jau nav piesprādzēti. Vai drošības jostas uzliktas pārāk vaļīgi, nav pievilktas, un tas nozīmē, ka avārijas brīdī pat piesprādzēts bērns no krēsla var izslīdēt un sasisties, jo siksna pasažieri nenotur. Ja nu ir avārijas, tad ir, piemēram, ar galvu atriekties šeit vai stiklā. Un tu vienmēr sprādzējies? Jā. Kā tu iestādās? Viņa ir tā, kas man parasti aizrāda, lai es sprādzējos. Ja pilsētā pārvietojoties ar ātrumu 50 km/h, avārijas brīdī bērns, kurš sver 20 kg un mašīnā nav piesprādzēts, lido uz priekšu ar spēku, kas ekvivalents vienai tonnai. Taču nav pat vajadzīga avārija. Arī strauja bremzēšana, piemēram, pie skolas, var radīt bīstamas situācijas. Ļoti daudz pieļauju kļūdu saviem bērniem atļaujot jau ātrāk sprādzēties vaļā, piemēram, piebraucot pirms. Skolas jau kādus 100 metrus, bērns jau grib skriet uz skolu, viņš jau vecāki saka, lai sprādzējas vaļā, lai ātrāk izlaistu. Tas ir tās biežākās situācijas, ko varētu sanākt tā straujā bremzēšana, jo pie skolas, kā zināms, ir ļoti liela cilvēka plūsma, īpaši no rītiem, ka bērni paši skrien no pāri ceļa, mēdz pārskriet, un tādās gadījumos var rasties slikti iznākumi. Šogad nepilnos 9 mēnešos noformēti 282 administratīvā pārkāpuma protokoli par nepareizu bērnu pārvadāšanu. Šādos gadījumos tiek izteikts brīdinājums vai uzlikts naudas sots 30 līdz 70 eiro apmērā. Anda Boša, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.